Atvērtās valdības doktrīna. Politiskajā spektrā ir plašs klāsts ar valdības modeļiem pēc datu un dokumentu pieejamības attieksmes. Komunistiskas diktatūras ir atrodamas drīzāk negatīvajā galā, jo cenšas informāciju par valsts darbu pēc iespējas vairāk slēpt, kamēr atvērtās valdības doktrīna atrodas drīzāk pozitīvajā galā. Kāpēc Latvijai ņemt sev sliktu pēc tam, kad jau ar padomju okupācijas gadiem pieredze bija briesmīga? Latvija spēja pāriet no formālās uz neformālo okupāciju daļēji pateicoties Gorbačova caurskatāmības iniciatīvai. Vairāk caurskatāmības ir pareizais solis, lai tiktu vaļā arī no neformālās okupācijas. Tieši marksisma, ļeņinisma, aivarisma koncepts jau ir būvēts uz informācijas slēpšanu. Tieši tur taču ir tā vājā vieta. Visāda veida blēdīgas privatizācijas 90. No PSKP pietuvinātiem cilvēkiem, kā Aivars Lembergs, bija iespējams, jo tās bija slepenas un sabiedrība par tām neko nezināja. Ja būtu bijusi caurskatāmība un atklātība saistībā ar vērtību sagrābšanu, tad zagļi un viņus atbalstošie politiķi nebūtu tikuši pārvēlēti. Tā vietā panākumus gūtu politiķi, kuri aicinātu atgūt sazagto un iestātos pa zagļu sodīšanu. Vairāk resursiem paliekot valsts un tās pilsoņu vajadzību sekšanai, Latvija būtu, sekojot atvērtās valdības doktrinai, kļūsi krietni bagātāk, nekā tā ir. No vienas puses nebūtu oligārhi, bet no otras puses valsts ceļi būtu labākā stāvoklī. Vispasaules pirātu partiju kustības piedāvātās politikas pamatvērtība ir atvērtās valdības doktrīna. PPU caur piederību šai kustībai paša protami arī atbalsta šo doktrīnu un vēlas to ieviest Latvijā. Virkne Latvijas problēmu varētu tikt atrisinātas ar atvērtās valdības doktrīnas priekšrocībām. Tieši korupcijas apkarošanā atvērta valdība varētu sasniegt kolosālus panākumus, pielietojot tās elementus, kā brīvi pieejamus datus, caurskatāmus procesus un caurskatāmas strādājošas iestādes, varētu tikt sasniegti lieli panākumi pēdējo dekāžu korupcijas atmaskošanā un sodīšanā.